Lai arī Londonas modes nedēļas ietvaros notiek simtiem pasākumu, tomēr uz Ukrainas dizaineru skati bija ieradies kuplas modes industrijas profesionāļu un interesentu pulks. Krievijas iebrukuma rezultātā ir iznīcināti daudzi ukraiņu modes nami un apģērbu ražotnes. Taču, pateicoties tautiešu atbalstam visā pasaulē, dizaineri turpina strādāt. Karš Ukrainā sākās pavisam negaidīti. Es pazaudēju savu biznesu, pazaudēju mājas un sāku savu dzīvi šeit, Londonā, no nulles. Tu varbūt esi bijis atzīts profesionāls Ukrainā, bet te jāsāk no nekā. Lai nu kā, mūsu uzdevums ir palīdzēt un stāstīt par karu Ukrainā no citas skatu punkta, piemēram, ar modes vai mākslas palīdzību. Īpašs pārsteigums bija ukraiņu karavīru uznāciens, demonstrējot vīriešu apģērbu. Staņislavs Čabaņenko kara sākumā brīvprātīgi devās aizstāvēt dzimto zemi, taču pēc mēneša cieta uzbrukumā un zaudēja kāju. Lai arī rehabilitācija Lielbritānijā turpinās, tomēr Staņislavs nevar mierīgi nosēdēt uz vietas un vairākas reizes mēnesī sēžas pie autostūras, lai nogādātu palīdzību Ukrainā. Piedalos modes skatē kā modelis, jo gribu parādīt visai pasaulē, ka cilvēki, kuriem ir proteizes, var dzīvot normālu dzīvi. Kā arī gribu parādīt visai pasaulē, ka ukraiņi ir nesalaužami. Katra Staņislava uznācienu pavadīja skaļa aplausi. Redzam daudzas reportāžu televīzijā un ziņu kanālos, bet karš ir tālu prom. Taču, kas šovakar šeit notika, ir tas, ka karš atnāca arī pie mums. Tas bija pavisam reāls. Sajūtu to, kā tas ietekmē cilvēkus un dažādas dzīves jomas. Pilnībā atbalstu Ukrainas pretošanos Krievijai. Ir ļoti bēdīgi, ka neviens neko nedara, lai situāciju mainītu. Īpaši šeit, apvienotajā karalistē, ir tāda sajūta, ka par to vienkārši visi ir aizmirsuši. Londonas modes nedēļa noslēgsies otrdien, taču ukraiņu dizaineriem, kuri paši Londonā ierasties nevarēja, sadarbība ar jauniegotajiem kontaktiem tikai sāksies. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Londonas, Lielbritānijā.